Re! Viss ēters ir te! Skolēni Kuldīgā ik ceturtdienu mostas agri, lai sēstos autobusā un mērot aptuveni 150 km tālo ceļu uz Rīgu, uz eksakto priekšmetu stundām. Viņi dodas uz Rīgas Tehnisko universitāti, kas šajā mācību gadā piedāvā padziļinātos kursus fizikā un ķīmijā skolēniem no visas Latvijas. Vairākās pašvaldībās skolēniem nav iespēju padziļināti mācīties fiziku arī citus dabaszinību mācību priekšmetus, tādēļ šādi iespēja ļauj problēmu risināt. Un vairāk Vītas Anstratas sižetā. Īsi pirms pulksteni pusdesmitiem no rīta pie Rīgas Tehniskās universitātes piebrauc skolēnu autobuss no Kuldīgas. Atveras durvis un cits pēc cita ārā izkāpj dažādu skolu 12. Klašu skolēni. Viņi katru ceturtdienu mēro ceļu līdz Rīgai. Cikoši sākās tā diena tev šodien, piemēram? 6:10 no rīta. Šie skolēni reizi nedēļā brauc uz Rīgu, lai padziļinātu mācītos fiziku un ķīmiju. Viņu mācību iestādēs to apgūt nepiedāvā. Tā sanāk, ka vismaz ir, ka ir agri jāceļās un arī vēl iebrauc mājās, tāpēc nav viegli. Mums laikam vai nu nav tik augsts pakāpes ķīmijas mācītāji vai arī jā, nav kas īstā pasniedz, šitai tas līmenis ir augstāks. Sākotnēji varbūt tas bija grūtāk, jo tas ir pilnīgi kaut kas jauns un ceļš ir nogurdinošs, taču ar laiku kaut kā iet šajā ritmā, tas paliek arvien vieglāk un vieglāk. Es vēlāk iet studēt arhitektūru. Vairāku skolu direktori sanāca kopā un izlēma. Ja nevar mācīt paši, jāatrod veids, kā padziļinātos kursus nodrošināt. Kuldīgas novada direktori sanāca kopā un tātad dažādas idejas izteica. Un arī viens no piedāvājumiem bija iesaistīt tātad augstskolas. Mācības kā fiziķiem, tā ķīmiķiem Rīgas Tehniskajā universitātē sākas pirms desmitiem no rīta, beidzas ap 4 pēcpusdienā, un tad vēl ir vairāku stundu ilgs atpakaļceļš līdz Kuldīgai. Kopš septembra Rīgas Tehniskās universitātes mācību spēki pasniedz fizikas un ķīmijas stundas, kā arī vada laboratorijas darbu izstrādi nepilnam 100 12. Klašu skolēnu, kura skolas to mācīt nepiedāvā. Kopā tās ir 11 skolas no dažādiem novadiem – Kuldīgas, Siguldas, Ādažiem, Mārupes, Ķekavas, Ikšķiles, Olēnis un arī no Rīgas. Panorāmā iepriekš vēstīts, ka kompetenču pieejā skolēni izvēlas, kurus priekšmetus apgūt padziļināti, bet realitātē ir pašvaldības, kurās nevienā skolā mācīties padziļināti, piemēram, fiziku nevar. Skolotāja nav daudz Latvijā, un skolotāja paliek mazāk un mazāk, un tā ir viena no lielākajām problēmām pašlaik. Katrai skolē to ir grūti nodrošināt, bet tajā pašā laikā, koncentrējot skolēnus vienā vietā un vienā laikā, mēs varam to nodrošināt. Šeit Jībslā. Turklāt universitātei ir arī tehniskā bāze, iespēja darboties praktiski. Vēl citās skolās, kurās nav mācību spēku, kas eksaktos priekšmetus, varētu mācīt augstākā sarežģītības pakāpē. Piesaista pedagogus no citām skolām un kursus nodrošināt tālināti. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.